sempre troppi amanti. Complessi sempre mi potevo ascoltare anche se mi anche su San Pallato queste grinza un po'. Complessi mi amano te e su Criciù San Pallato queste grinza un po'. Un sia la tua massima di parte non sei un gravato mi avrei in pao, ben pace e non stare tu scritte, lo giusto mi viene ma pao si sa, ne stinto li sbatti a spaisne, ma il comunismo è già sgiustato, spugio un giusto in mese, spriccio di crauzza a parlare, questo è l'istambù, un mese da me. Se buscan pa' ver que a tu amigo.
Leonardo Hara, kad tavu tos ķēra ar sev no kapa pleķaņa balstos. Jā, Leonardo Hara, kad tavu tos ķēra ar sev no kapa pleķaņa balstos. Mīļā dārgā meitiņ, apmāc balsētā, sagaidīšu tevi balstā krekliņā. Tad mēs abi zārkam bābu uzliksim, abi divi iekšā saldību. Dievas ceļi mīlīgi,
skogs man stāds un labs, kur savu lieko plēnā, savu lieko plēnā. Mūs mums pacās mājas kaps, kur savu lieko plēnā, savu lieko plēnā. Mūs mums pacās mājas kaps, kur savu lieko plēnā, savu lieko plēnā. Labvakar, sveiciens no dzimtenes jums nes, Spīroles skolas teātris, nu pat dziedāja šī teātra dziesmu grupa, sākumā dažas leģionāra dziesmas, kuras mums skantījums mūsu izrādes Mātiņa dzīvē, kāds, kur nav, kur jūs arī tūlīt redzēsiet, un viena no dziesmu grupas solistē ir Krauli ar savām dziesmām Rārijas Rauksnes vārdi. Maz tāda informācija, Spīdols skolas teātris izveidojies šajā gadā, perspektīvē veidosies gan bērnu grupa no audzēķu vidus, gan arī pieaugušo trupu, kurā uz katru izrādi tiks iesaistīti tādi jau profesionāli sagatavoti aktieri. Šī ir pirmā mūsu izrāde, un mēs ar šo izrādi faktiski esam jau daudz kur bijuši un visur, kur mēs viņu spēlējam, izņemot varbūt lielu akademisku skatu, jo specifika ir tāda, ka mēs spēlējam brīvā telpā, nevis dekorācijā. Un katrā šajā brīvajā telpā šī izrāde tiek iekļauta tik kā savādā, un viņa savādā arī izskatās. Tā kā mēs mums piedāvājam vienu tādu variantu. Šī izrāde tiek rādīta tātad bijušajā grāfa mēdēm rezidencē, tagad tas ir Latvijas līni klubs, mums ir Jelgavā tāds uzņēmums, un, protams, no šīs rezidences nekas nav palicis pāri izņemot ārēju šo skaistu arhitektūru, un pašreiz ir cīņa par šīs mājas tālāk likteni, pagaidām tā ir mūsu māja. Mūsu programmas noslēgumā mēs parādīsim vēl mūsu aktīvu pastāvīgo darbu, tad ārpus repertuāra darbu, Herman Pauš, Melnās Krējums, tas ir viens no interesantākajiem jaunās paudzes dramaturgiem. Šī lūga ir tapusi vēl dzīvos stagnācijas laikos, kad vārdu brīvību nedrīkstēja skaidri pieminēt, un lika autoru lūgu labot un visā piemērot varbūt kaut kādai citai pasaulē, tikai mūsu. Un lai tā ir viena no interesantākajām mūsdien patiešu orģināla dramaturgijas lūgā, kur mēs arī piedāvājam šajā programmā. Tas ir viss. Skatāmies vispirms Mārtiņa Zīverta, kāds, kur nav.
malām, baidos, ka tūlīt ies pāri. Paklausies ārā. Es ir kluži nekā. Kā sniegputenis plosās ap mūsu varā. Un arī dzimtenē šonakt tāpat. Vērtnes paliek pagā. Es tikai gribēju teikt, ka arī dzimtenē šonakt tāpat. Veidzēm savu sniegu pāri pakalniem un norāju. Tie paši veļi, kas saldi arī mūsu varā. Vējš aizpatīja tarp. Nolīdzina pēdas un pagātnē nogriezis tumsā. Un šeit? Šeit mums ir savs veids, kas dodas lipīgu aizpatīt. Un dažas stundas mēs būsim kopā. Domājies, cik šī nedaudz pasaule vēl tomēr skaista. Cik tāds centri jāizsaugās arī kaut šeit jaunajā svešajā vietā. Cik astari man bijis jāizvēl. Cik nokultu jāizvēl. Bet es nemožēroju nekā. Es esmu ar vienu ciestrau desmit kārtu, lai tikai man neatņem tevi. Mēs esam kopā. Mēs redzam, es katru dienu. Cik ilgi tā būs? Cik ilgi mēs vēl būsim šai nomadē? Varbūt jau rīt mūs izpārīgās. Tieši tādā gadījumā, ja paklausamies, ko runā Lilija, kā jau vienmēr trešdienas dienā par medicīnu. Tas ir likumā paredzētais laiks, lai laukuļu šķirtu. Un ir jau
pagājuši vairāk nekā 2 gadu kopš man par viņu nav nekādu ziņu. Es neticu, ka viņš vairs dzīvs. Es visu šo laiku viņu esmu meklējusi, bet viņš ir pazudis bez pēdā. Ja viņš nav kritis kaut kur kaujas laukā, tad viņš ir jāvūlies kaut kur Sibīrijas stundrā, tāpat kā daudz tūkstoši viņa cīņas bija. Ja viņš tomēr ir dzīvs. Lai Dievs dod. Ja viņš reiz atgriežas. Tad tā būtu viena no laimīgākajām dienām manam mūžā. Bet viņam, ja tas būtu godīgi, ka tu panāktu savu laulību šķiršanu tagad, kad viņa nav klāta. Es gribu šo lietu godīgi kārtu. Es nevaru kādam domci grūst mūžu. Ko tad man darīt? Gaidu. Cik ilgi? Gadi iet un dzīve neatgriežas. Vai es esmu vienīgā, kam nav tiesība dzīvot? Es varētu arī gaidīt, ja man būtu kaut mazākais norādījums, ka viņš ir dzīvs. Bet viss liecina, ka viņš ir miris. Saprāt. Nekā tu nesaprāt. Tu nedīsi, ka es labs, tu mūsu dzīves, man slāps. Tu man pasliet dzīvības malku un prasa, lai es tu izlēdzu zemē. Zobiem un nagiem saistākāšu savas tiesības arī pret tavu godību, ja tas būs vajadzīgs. Stojot roku! Tādis tev nekad neesmu pacīts. Dīvot! Tu man neļauj pateikt pašu galvu. Tā laulība šķiršana mēs ievadīsim jau rīt. Tiklīdz lieta būs galā, mēs nekavēsimies ar mūsē. Šai brīdī es aprūku savu pagātni un lieku tai virsū krustu. Šo krustu. Ilgi esmu to nesusi. Tagad es to novietu tavā pakā. Tādi maz un smoki izstrādāt un lietu. Tev šeit ļoti vērts? Jā. Piemīri. Vairāk liktenis. Kāzu dienā virsnā šo krustu uzkāra kaklā un es to nesmu. Esmu nesusi visus šos gadus. Priekšam to bija nesusi viņa māte. Toreiz es jau nenojautu, cik smags man būs šis krusts. Un šodien tu to noņem? Jā, uz visiem laikiem. Tagad mans liktenis esi tu. Es nezinu, kā es būtu varējusi pārdzīvot visu šo atprātīgo laiku. Es nebūtu satikusi tevi, es taču esmu gluži vienu šai svešanā malā. Tāpat kā es. Jā, līdz šim tev nebija nekā cita kā viens vienīgs zeķu pāris. Tagad tev būšu arī es. Tā es iemīstu šo zeķu pāri. Ja tā tev nebūtu, tad es būtu tava vienīgā manta. Zeķu pāri mēs jau rītu apvienīsim. Par to es dabūšu kādu kilogramu kartu. Vircējs man ir sarunāts. Tagad ir ziema. Un zeķis tev ir vajadzīgs pašā. Tas taču ir vienīgais, ko mēs vēl varam pārāt. Negluži. Kas tad vēl? Ja nu vienīgi šī izmisīgā cīņa ar vādu, kas no dienas uz dienu kļūst, tad cīmāk. Jā, jā. Un tieši pašu laiku mums jāizdzīvi. Saproti, kur katru dienu vērkāt vērstu. Un tad dzīve, saproti, dzīve atversies mums priekšā. Tā. Jā. Tu smīķis? Nu tu taču zini, ka es negrābu tos pakaļus. Tu pat lasi Anglijas firmas pirmo vēstu. Ja es pievērsu slūdzu! Tiek nāks uz valdu! Jums izgatavojums mums interesi. Viņi nekā nesilu, bet arī nenorēja. Tā ir ļoti veikalīga valda. Jā, jā. Reiz sāk. Tiklīdz mēs visu pamatīgi aprēķināsim par saviem aprēķiniem, mēs jums to līdzi pozīmēsim. Tūlīti jau pagājuši 8 mēneši un 4 dienas. Es tu tās skai. Slīdzies ķērs pie savunīt. Tas jau savunīt, mēs būs apvērsim fotoru rūpniecībā, bet tu kā tu nesaproti, viņam viss pamatīgi jāvēja. Ko mēs citu varam darīt kā vienu darbi? Lēnā mīt. Nē, es atkal sāku dzīvot, es esmu cilvēks, kura vajag. Paskaties, Pūguli, tev mati sāk izkrist, un tu pats sūdzies, ka tavs acis kļūst vājākas. Tas ir vats. Ir kāda robeža, kas tu pārgājis tam atgriešanās dzīvē vairs nav. Sir. Ko tev tad vairs dzīves pilnība līdzies, tad būs jāatgrīt nojā. Tāpēc jau mēs ar zirgu spārdus. Tu runā kā bērns.
un tā mums tagad ir jāglābj. Krustam ir Jānis svētība, un tā būs lielākā svētība, ko viņš mums tagad nesīs. Tā taču ir piemiņa. Es negribu no pagātnes ņemt līdzi nekādas piemiņas. Tik cietu tu var būt. Es varu būt ļoti stipri, vienam ir, kur atbalstīties, un tagad man esi tu. Bašu lietiņu kabatā, un rītu mēs atkal ēdīsim. Bet tagad es tevi lūdzu, nerunāsim vairs par to. Labi. Bet man tev vēl kaut kas jautājās. Tu nevisosies? Absolūti. Labvakar, piedodiet.
es jau šeit netraucu. Viņš šim es šeit dzīvo vien. Nē, jūs droši varat apmesties. Tā arī jūs glūt. Sēdēties. Tātad, jūs esat ieradies no Beļģijas? Jā. No Gustika nomas? Kā to man skodas zīmes rāda? Priekš tam es gulēju slimnīcā. Ilgi. Iepazīties. Gerā jūs ar mani sāk. Priecājies. Tā viņš šādos gadījumos mēdz tikai sacīt, bet es patiesi priecājies. Un šī ir... Jūsu kundi. Nekādāk uz to pasaka redzēt. Mūs jau šodien aizgāja uz kīno, es paliku apsargāt baraku. Viņi ir no blakus, no blakus barakas un atnāca man palīgā. Es saprotu, esam jādies nevāk rīgī, bet man vēl jā. Kur jums jāiet? Tie komandāti man to darīšanas. Kur jums tagad vēl jāiet? Savas darīšanas jūs nokārtosiet rīgā. Apsēdieties, parunāsimies. Un esat arī kaut kur sadzīvs? Mans. Tikai to, ka man
Atmiņa diezgan labi saglabājas. To, kas kādreiz vienaldzīgi paslīdējis gadā. To, kas man skārs tiešāk un tuvāk, es gan atceros. Bet kā miglā, turpretī. Tas, kas man kādreiz bijis viss tuvāks un visdārgāks tēd arī izdzīvāk norūmas kaut kur. To, kas saliekas, ka kāds mēlas priekškārši būtu aizvilkt priekšā, un es pats no sevis aizstāvot nosaukties. Es sasprindzīju spēkus, es saņemu sakušu zobus, lai viņu atrautu vaļā. Tad man sāk neciešanas sapnēt galvu, un es ir kā sapnēt, zaudēju sapnēt. Pēc smadzeņa operācijas man nav ar savu galvu. Jums izdarīja smadzeņa operācija? Jā, kāda šķēma bijis, tas ir caura galvas kosma. Un tā ir jāktie? Tā ir tikai skrāma. Nebija vēl nekas liels. Tikai īsto nelaimi jau nekad no ārpuses neredz, tikai mati man neskatos vēl atceros luži tumšus. Nu, bet jūsu atmiņa taču lēnām atgriezties. Tas nekad nenotiek lēnām, kas uzreiz tikai uzreiz var arī atkal atgriezties. Nu, bet tātad tas tomēr iespējams. Ir zinām dažādi gadījumi, bet... Nu, kas šo brīvumu rada? Ne jau šī gadījums. Dažreiz kāds priekšmets krāsa vai skaņa, kam bieži ar sudušo pagātni nav nekāda sakara. Bet to nevar meklēt, to var tikai gaidīt. Un jūs gaidāt? Jā. Es nekam nedarīgs praks vēl dzīvoju un gribu dzīvot, ja es vēlu sev līdz to mocību, kam būtu. Ko jūs saucat par dzīvi? Tad tikai tā brīža dēļ, kurš varbūt nenāks nekā. Es jūs saku. Piedodiet, bet jūs gal to nesmēcāt. Praks numur WH-265.
Zeķi ir kādu pāri jūti. Tās aizmirstās mājās. Protams, visu savu garderobu es nevaru līdz vadāt. Ņemat droši. Pāris zeķi tomēr ir vairāk nekā cilvēci. Jā. Zinu, tāpēc. Paldies. Vienkārši jau nevar atlīdzināt par zeķi pāri, bet es domāju to. Nekas nav jāatīt, un viss nokārtots. Arī labi padomjums man dēlā. Es jums vēl vienu gribētu to. Nedomājiet par sevi. Jā. Tas būtu labākais, jo šī doma griežas tikai par tevi sevi. Bet kā es to varētu nedomāt, es pats sev esmu vienīgais un tā paša nav. Domājiet par citiem. Jā, tagad es sāku saprast. Domāt arī par citiem. Un vēl daudz, ko es tagad sāku saprast. Ko tad? Kāpēc viņi tur slimnīcā? Tik neatlaidīgi ceļās noskaidrot manu tautību. Un kad viņi zinājuši, ka esmu latvietis, tad sūtīju uz latviešu nometni. Tagad es saprotu, kāpēc. Savai pagātnē es domāju, ka būs šeit. Šeit ar mani būs cilvēki, kas domās un runās tāpat kā es. Un jau pirmajā laikā es šeit esmu saticis jūs. Draugs, šī ir pirmie svēti manā jaunajā dzīvē. Ja jūs apdaudu, man šeit ir drusku kafija. Kāda laba lāns man to iedina no slimnīcas aizbraucā. Un darīt kaunajā garī. Es nemaz neatceros, kā šī dzīve garšo. Palūkos. Tas maksā pārāk tā. Tu viņš šeit necīmēju. Bet tā būs mūsu iepazīšanās. Es tik ļoti priecājos. Esmu nonācis šeit pie jums, tāpēc... Nē. Šo un arī šo. Es ļoti lūdzu. Bet es laikam jūs ļoti apgūtu. Nē, ko jūs? Jūs vārāk, kad jūs sūtīt. Kā lai es jums to pasaku? Redzēt. Es tikko sadienā. Stāv! Tāpēc man likās, ka esmu nācis nelāju brīdī, bet tā kā šajā lietā nekas nav labojums, tad atļaujiet man būt pirmajiem, kas jums laimes nav no visas sirds. Šos laimes vēlēšu, mēs arī pieņemam no visas sirds. Es uzliku šogad pārīties. Negaidiet, kamēr es uzaicinies apsēsties. Tagad jūs šeit esat mājās. Mājās? Jā. Tā mēs saucam tādu stūri, kur jūs nāk apmesties. Tagad viss tās mājās pavadzētu sākam aizmēs. Es tās nemaz neatceros. Ja vieglāk jūs būs iesties šeit, un kad jūs saģiesiet uz citu nometni, tad šo jūs atcerēsieties kā savas mājās? Es vairāk atcerēšos jūs abus. Jo mājā man nesaistās viss jumts un viss galvas, bet gan cilvēki, kas zem tā dzīvo. Jūs nācāt tik negaidīt, ka man nebija laika jūt vienmāk. Tas arī nebija vajadzīgs. Nu, tiesi jālažnāk negaidīt. Jā, un viņi nāk pārāk bieži. Visi bijušie karku uztika no nometnēm, ja visi nekādā grafiskās. Un nekur viņus neņem pretīm. Tāds esi. Mūsu nometnē ir atlikšies kā 20, vairāk mēs vienkārši nevaram uztikt. Kur lai mēs jūs izmīgājām? Un lai kvārt kā rādi jādalās, ka viņu tādā ziņā pašiem paliek mazāk. Jau nesam pievienīgi ziedus zem kājā kaisījuši. Nu jau maizes garos no rokām jau laukām. Bet kaut kur taču ir jāpārēt. Bet nometni tak ir daudz. Bet visi jau bija vārnieks vārt pretī. Ej, tālāk. Un ķeļā nometnē man jau izrēja. Bet šodien man likās, ka kāda balsa sacīta šeit jau jāpārēt un izdevās. Kaut gan viltīgi par ko man ir sajākties. Man skontazētās smadzenes jau kaut kam nodēt. Kas nometnes komandantus spēja piemānīt, kas dzīvē tālu tiks? Šodien jūs atkārt atsākat un jaunā dzīvē. Drīz ir jūs dzīvākā. Nedaudz. Man ir locekļi, kā redzēt, savās vietās ir tikai izskatu pēc. Pasaulē šodien ir daudz kāda, kas jūs vērtu un apskatu. Jā, man brāk. Vai man būtu jāpriecājas, ka ir vēl
dalās kāda sieviete, kas manā liktenī dalīsies tāpat kā viņa dalās jūsējā. Kāpēc tad ne? Ko es viņu varētu dot vienu konfliktu nedarīt locekļu un izķēmu ģīnu, arī jūs labprāt garām sētātos? Ko sieviete liek tā tiesā, kas ir bojāts, kas ir pretīgs? Tā tam jābūt un tā ir labi. Nebārdu, bet vārīgi šī vieta ir tāpēc, ka cilvēku to tādu padara. Man visu rāda savu
Jā, es zinu, es redzu, un es tomēr tik bezprātīgi baidos. No kā tā? Man liekas, ka viņš nāk taisnībākā. Viņš jau arī nāk taisnībākā. Bet to nedrīkst viņam parādīt, tas vēl viņam sāk. Nē, nē, es jau viņam neraudu, es to, kas es valdos. Un tomēr tas ir tik briesi. No kas tā? Nu, kāpēc viņam taisnas šodien vajadzēja atmākt? Mēs būtu dzēruši karstu ūdeni ar cukuru graudu un bijuši laimīgi šodien, taču ir mūsu derība vakars. Nu, bet vai tad tu neredzi, kā viņš priecājās, ka var piedalīties mūsu svinībās? Tās ir pirmās svinības viņa jaunajā mūžā. Viņš priecājās no visas sirds, kaut arī kautrējās to rādīt. Var jau būt, bet man liekas... Dzīves būdams, viņš man nedeva brīvību, viņš man neļāva būt laimīgam. Un tagad, kad dzīves vārti man likās atvērmies, tad viņa ēna nāk man taisni pretī. Tas būs tikai tavs ierakas. Jā, es zinu, un tomēr es netiek no tām vaļā. Tu man kaut ko slēp? Nē, es tev visu pateikšu. Palīdzi man! Glāb mani! Vispirms nomierini. Jāpasaka, ja mums viņš nāk atpakaļ. Redz, es neticu, ka mans vīrs vairs dzīvs. Un tomēr man atlaši gribējās iedomāties, ka viņš kādā dienā atgriezties. Un tad es viņam ietu pretī un teiktu, nu redz, tā tas ir. Mūsu kopdzīve nebija tāda, kādai tai vajadzēja būt. Tagad es esmu satikusi citu cilvēku īsto, ko tu man vari pārmest. Tagad tu atkal runā prātīgi. Jā, nekad agrāk neienāca. Prātā, ka viņš varētu atgriezties arī tā kā šis, kā nekā nedarīgs vraks, kam jādiena no citu žēlstības citiem par nastu, no kura katrs atraujas kā no spitālika. Nē, tas būtu pārāk smagi. Un kaut arī viņš nekad nepārnāktu man jūtu. Man būtu jādzīvo pastāvīgās bailēs, ka tas tomēr tā varētu notikt. Tu jau to pirmi arī teicu. Un jā, bet es to sāku saprast tikai tad, kad ienāca viņš. Divi nekad vairs nevarēšu sastapt vienatnē. Kā dzīves pārmetums viņš stāvēs tev vienmēr blakus. Es nevaru viņā skatīties. Saprotu. Ko tu saprotu? Tur mums katram jāpaliek savā krastā. Vēlreiz pateicos.
tā nebija, bet mazmērīgi grib gan. Nevajag rāties. Runā par vaidu, tad tā bija manēja. Jūs to vēl nezināt, līdz šim mēs te runājāmies pustumsā, bet gaismā redzēt ir savādā. Es pats arī labprāt spogulī nekad neskatos. Nav patīkami satikties ar spogu. Jūs esat spogs? Kā jūs to zināt? Bet es jau nevināju par sevi. Mans nemaz nav. Ir tikai spogs, kam? Es nekur nav vietas. Es aizskatu laiku, blandās apkārt ļautas piedēdājums. Šodien jūs runājat par pagātni. Šodien pasaulē ir tik daudz cilvēku, un visiem mazlādām no savas pagātnes ir pārcēkts. Pagātni ir kā būdumāks. Sadriešu kādiem un tām parīstam ir visiem piemērātāk kā grību. Varbūt arī jums būtu visiem mazlādām no savas pagātnes ir pārcēkts. Varbūt jūs meklētu cilvēku, kurā to pagātni. Mēs to tagad labprāt jau zinām, kāpēc. Cilvēkam nav bailes mirt, bet gan bailes nebūt. Slimnīčā man lapus gulēja kāds karkausis, kas bija visai smagi darbojas par seksu. Viņam nogriez acis, rokas un kājas. Pusi viņa miesas izmēķi, tā sakot, atkrituma tovarī, lai pūst. Bet arī tāpēc palika pūst cilvēku vārdu. Viņš bija slavēts varonis un kā ragājas kā traks. Viņš karā nekad viņš nebija baidījies no nāves. Turpretī tagad pusi miesas zaudējas, viņš sāka neprātīgi baidīties no nāves, vai nav savādi. Viņš zināja, ka nāve viņam neko nevar izdarīt, un tomēr no tās baidījās. Nemāc, viņš būtu bijis pat laimīgs tikt no otras puses saļā. Bet viņš baidījās, ka to pārtrūks saites visu pīšo satur kopā. Kā bija hēk cilvēkam palikt un būt, ja viņš pats vēlāk nezinātu, ka bijis? Būt ir atminēt, es to tā neprotu pateikt, laikam jau arī. Agrāk nekāds lielais domātājs neesmu bijis, bet es jūtu, ka rokas un kājas vēl nav cilvēks viss. Ne ķermenī bajots pazaudējumu, bet atmiņu par bijušo. Ar mani tas noticis jau priekšnākas. Tāpēc es esmu spoks, kas nebūsās un nemaiņājas ūdenī. Nenāc! Jā, spoks, un šeit viens uz spoks nebūs. Es visu laiku nevajadu pagājumu. Parādīju kādā.
tas jūs nobiedēja? Nē, nē. Tikai pārsteidzāt. Jūs taču man pat kārstāt. Jā, bet jūs draugs man tūlīt teica, lai es nāku apakaļ. Viņam likās, ka es viņu tikai kavīšu viņu dzīvdienas. Kā viņš neteica? Labi, rīci. Bet tā, ka savā kājā es nevisai uzticos, tad nāca apakaļ labprāt. Viņš apsolījās dabūt arī manas saiti. Nu, tad viņš nāca arī dabūs. Tā man jūs satkal uz brīdi jāapkūt. Kur? Ar to, ka esmu te. Nu, kā jūs nekal runājat? Tagad tā ir jūsu māja nācija tālāk. Jūs baidāties, Elmars. Nē. Tagad jūs no manis tik ļoti vēl.
Es negaidu, kamēr laiks noskaidro, kas noticis ar manu vīrusu sadarījumos ar citu. To man var pārvest. Bet jūs to nevis. Es to nemaz nedaru. Es jums vēlēju laimes no visas sirds patiesi. Tad jūs to nedaru. Bet tagad es to zinu. Jūsu draugs man to pateica. Un tomēr es domāju tāpat. Jūs darāt pareizi. Citādi jūs nemaz nedrīkstat darīt. Es taču nevienam neko neatmanu. Nu, kāpēc, lai es vēl ilgāk būtu gaidījusi? Ja mans vīrs toreiz nebūtu aizgājis armijā, es jau sen vairs nebūtu viņa sieva. Jūs gribējāt šķirties? Jā. Jau toreiz es to biju izlēmusi galīgi. Un viņš? Viņš? Viņš par to neko negribēja dzirdēt, bet tas jau neko negroza varu, taču nevienu nevar paturēt. Nē. Mūsu kopdzīve bija kļūsi pārāk netiešām. Vai tā bija jūsu vīra vaina? Nē, mūsu rakstura bija pārāk pretēji. Kāpēc es gāju? Es toreiz biju tik jauna, un vai es zināju, kas ir mīlestība? Mans vīrs bija nu kā, lai jums to pasaka. Liels un skaists dzīvnieks. Nav labi tā runāt par mirušu. Bet es jums to stāstu tikai tāpēc, lai jums to visu saprastu. Es to sāku saprast. Mēs apprecējāmies tikai tāpēc, ka viņš bija tik skaists. Nekā vairāk man to reiz neticu. Visas draudzes man apskāda. Ak, Dievs, par kādu nelaimi man dažkārt cilvēku neapstauž. Mēs bijām skaistas pāris, kur vien mēs parādījāmies visi mūsos noskatījās, un tas man laimi. Tik maz saprašanas man to reiz. Tā nāk tikai vēl par vēl. Tad, kad jūs satikāties ar savu karjerēju draugu. Jā. Un tagad es saprotu, ka pasaulē var būt arī kaut kas tāds, kā tev par dzīvību nav žēlētu. Jā, līdzies ir kaut kas tāds. Bet viņam nekā tāda nebija. Nu, kaut viņam būtu bijis maz drusciņu gara, nu, kaut vai simtā daļa no tā, kas ir jūsums. Bet viņam nebija citu interešu kā vienīgi skaņu plašu kolekciju un sports. Tā, bet tas vēl nenozīmē, ka viņš bija slikts cilvēks. To jūs arī nemaz neteicu. Savā ziņā viņa bija pat labāks par manu, viņš bija tik labi ķirbis. Manieris viņam bija labas un apģērbs vienmēr kārtībā. Bet viņš bija tik primitīvs. Kad viņš priecājās, tad no sirds. Bet aiz dusmām viņš varēja pat raudāt. Un redz, kad viņš man iepēra, es viņam to ilgi nevarēju piedāt. Kā viņš pacēla roku pret jums? Jā. Reiz tā gadījās, bet tur es pati biju vainīga. Es viņam iedūrā dakšiņa rokā. Cik sievišķīgi. Jā, tik negāds es toreiz biju. Tas neliekas jūs dabā. Tas bija toreiz. Tagad es esmu citādāk kļūsi. Taču toreiz, kad viņš mani iepēra, es viņam to ilgi nevarēju piedot. Es raudāju aiz dusmām. Bet tagad es domāju, kaut viņš man būtu pēris biežāk, jo pēc tam man daudz bija dzīve. Un tas bija daudz sāpīgāk. Taču toreiz es biju tā noskaidrusies, ka nolēmu šķirties. Un pareizi. Un to jūs viņam pateicāt? Jā. Un ko viņš? Viņš? Kliedz un draudē. Viņš teica, ja tu aizies pie citas, viņu nožņaušu. Tāds negādnieks. Bet viņam bija laba sirds un mani viņš mīlēja. Vai tad jūs izšķīrāties? Nē. Bet viņš aizgāja armijā aiz dusmām, lai būtu tik pamat. Jo es viņu vairs nelaidu mājā. Un tā vajadzēja. Bet tagad man tas sāk. Jūs bijāt pārāk labi un vēl tagad esat. Es vēlas. Man ir daudz atvērta, un lielākais no tie ir tas, kas ir neprātīgi, kad ir dzīvot. Es varētu pat nosīt.
Nevienu vārdu, neķīts. Te nav svarīgi vārdi. Vai mana sadarināšanās ir godīga? Jā. Jūsu vīri es nepazīstu, bet es viņu ienīstu. Ja viņš ir mīris, lai Dievs viņam piedod, bet ja viņš ir dzīvs, tad es viņu novēlu atgriezties, lai viņš atnāk un redz, ka jūs esat laimīgi. Tas viņam būtu smags sūds, bet viņš to ir pelnījis. Tātad jūs domājat, ka man varētu arī piedod? Nemūgiet sev ar veltīgiem pašpārmetumiem, tie nav jēgas. Jūs tikai vēl sarūktināt savu laimi. Jūs man noņēmāt smagumu no sirds. Bet jūs man atdevāt cerību. Kā? Kā arī es vēl kaut kam var būt derīgs. No šī brīža es būšu jūsu sadiedātājs. Uz mani jūs varat droši paļauties. Es par jums stāvēšu arī tad, ja man pašam vajadzētu pret cenu uzstāties. Jūs to varētu kādreiz arī nožēlot? Ka esmu bijis jūsu draudzības cienīgs. Nekād jūs nevarat iedomāties, ko man nozīmē draugs. Tomēr?
Vajag svietot, ķirurgi grāvās, kamēr no šīs gaļas tikas izteisīja kaut ko seja līdzi, neizot viņai savu. Roku darbu bija apmierināta. Tas nesot sliktāks par tā kunga fabrikātu. Es nevaru par to spriest, jo nespēju salīdzināt. Es to varētu man būtu jāatcerās savu sagrākais ģīmes, bet to es nespēju. Man jātic ārstam, kurš atvototies man sacīja. Jūsu labā mēs darījām visu iespējamo. Bet ja jūsu māte jūs neatzīst par miesīgu dēlu, tad neņemiet viņai to pārāk ļaunā. Te jūs saprotat, kāda siena man šķir no šīs pasaules. Ja tā būtu mūra siena, tad es tajā mestos ar galvu, kamēr tā sabūtu. Tā nav mūra siena. To nevar arī sagrāt. To nevar arī redzēt, vai te nav jāzaudē tā pati drusciņa saprašanas, kas man vēl atlikusi. Es meklēju savus tuvības, es vēlos viņus atrast. Man ir šī nolādētā sirds, kur es neredzu viņus un viņi neredz mani. Varētu šos cilvēkus satikt stundā no viņiem runāties un tomēr man nezināt, ka tie ir viņi. Kā viņi nezināt, ka tas esmu es to. Lūk, arī tagad mēs ar jums runājamies. Aci pret acis, bet ja jūs būtu mani sievu, varbūt jūs tiešām tā esi? Nē! Protams, piedodiet. Nē. Bet tas gan varētu būt, ka jūs mani agrāk esat pazinusi varbūt. Pat redzējis, varbūt jūs kaut ko zināt. Nē, es jūs nekad neesmu pazīmes. Nu, bet palūkosiet, kas jums ir rokā rakstīts. Padodiet rūkšo. Ne otru. Tā neskaitā. Kortuzēt? Jā, bet sāka dzīvoties, ja vēlaties, varat atbūt mazliet tuvāk. Tieši šī vajadzība. Katrai rokai ir savi raksti. Un šajā daudz, kas rakstīts, skatieties pats. Nav vērts, es tikai pašu roku varu saskatīt. Ai, piedodiet jūsu acis, bet te jau ir arī patumšs. Bet ko jūs tajā redzat? Jūsu dzīvības līnija pārtrūkusi tāpa 35. Mūža gadu. Saskan ar to, kā ir. Tātad arī rokā rakstīts, ka esmu miris un ka mans nav. Bet tikai uz diviem, trim gadiem, dažiem nevairāk. Vai tas ties? Goda vārds. Tad es ticu, bet ko tas nozīmē? Tālāk tā atjaunojas, bet jau daudz spēcīgāk. Un vietā, kur tā pārtrūkst, redzams ass pagriezījums. Tāds ir bijis. Bet vēl asāks pagriezījums. Ir tur, kur līnija atjaunojas. Un tas vēl nāks. Kad? Drīz. Vai tas nozīmē, ka es atgūšu atmiņu? Nē, nu tieši tā tas tur nav teikts. Nu, bet tā varētu būt. Katrā ziņā jums vēl ļoti daudz ko dzīvot. Tagad man jādomā par cietumu direktoru, kas ieslodzītiem saka, priecājies, tev vēl daudz ko sēdē. Nu, ar jums taču nevienu mirklīti nevar runāt prāt. Var, es lūdzu, turpiniet. Jūs neticat nevienam vārdam, ko es saku. Taisnību sakot, nē. Bet dzirdēt tomēr gribas. Taču nākotni man daudz neinteresē. Varbūt varam pārēt pie tagadnes. Vai man ir sieva? Liekas, jā. Vai man lemts viņu satikt? Jā. Nē. Tas ir pārāk savā. Kas? Jūs jau esat viņu saticis. Kādi? Kur līnija pārtrūkusi starp abiem pagriezieniem. Bet kur? Tagad manai atmiņai nav nevainas, es neesmu viņu saticis. Nu, bet varbūt, ka jūs esat viņu redzējis un neesat zinājis, ka tā ir viņa. Vai tad jūs nekad neesat bijis ļautīs, kopš iznācāt no slimnīcas? Tomēr. Man izmet no četrām nometnēm iekām aizķēros šajā, bet turpiniet. Par manu pašu, par pagātni. Tas būs grūtāk. Bet pamēģiniet. Nu, ja jūs tā vēlaties. Es ļoti lūdzu. Pagātnes labāk redzam rokas otrā pusē. Pagrieziet roku apkārt. Te tā ir? Ko jūs tur redzat?
kas ieraudzījāt spogu. Jūs aizbēgāt. Piedodiet. Es atcerējos, kur paliek ierīts. Kur paliek ierīts? Tāpēc viņš tik ilgi nenāk. Cik nelāgi, ka viņam jākavējas manu sekdēju. Viņš gaida pasta, viņš katru dienu gaida pasta. Mums jau arī vēl nekas nav sakārtots. Var jau beidzinājāmies, bet tagad pasteiksimies. Kafija samalga, todēļ citu darbu. Tur ir pārbāji. Mums bija dažs skats. Tad lai ir galva, bet susvišu pakļīt. Mēs nopirksim par fabrikas cenu uz nokus. Un tajā mašīnā būs motors ar tādu izgudrojumu.
protams. Un varbūt vispār tik no mašīnu mums uzdāvīja kā mazu atlīdību. Var jau būt. Nē, viņi noteikti to tā darīs. Un tu man iemācīs mašīnu vadīt. Varbūt. Un kaut kad svēt pirmdienas vai dieviņās, varbūt nē, sestdienas vakaros mēs brauksim kaut kur tālā ārā no pilsētas. Pie jūras. Pie jūras, jā. Un tur mēs būsim kopā. Divi vien. Tu un es. Kas tur? Jūs. Piedodiet. Mēs jūs visam aizmirsām. Es to saprotu. Te ir tik daudz, kas runājums. Es jūs gribēju atstāt uz mirku divu. Kā jūs gribējat mums aizmirst? Mums maz brīvi. Kā? Un tieši šodien tevēc visu pasauli grib atkāt. Un ar jums? Arī man. Nu, protams, vienāt jūs nesaprotat, kas jūs esam? Nē. Kas ir? Nu, tad es jums to teikšu. Ja, saki. Nu, padomājiet, kas šeit notika, kad jūs iznākās. Es sadarbējos ar dzīvi. Jūs bijāt pirmais, kas mums laimes vēlēja. Jūs klājāt mums svinību galvu. Un šī vēstule, kur nāk tieši šodien, kad ierādāties jūs. Jūs esat īstais laimes nesēks. Tā, nu. Tiešām prieks, ka paliks jums labā pieņemā. Tu tik trīcām mēs nešķirsies. Mēs gribējām savalvāties šeit pat nomidē. Un es ceru, ka jūs neteiksiet, ja būtu mūsu lietas. Nekādā ziņā. Vai nesētīsimies pie galva? Zini. Tu izskaties tādu nozīmus. Vai laimes? Nu redz, vēl viens vārds un tu ledīs asars. Tev darētu ar glāzi ir konjaka. Ielai. Vai rīkst? Mēs šaubam. Tad ar tev nevis tik ļauj. Bet atļaujiet man, šīs ir jūs godības. Atļaujiet, ka vismaz pirmo glāzi jums pasniedzēs. Tu mēs esi kā neaizmirst. Ļoti laimi. Jūs seksu starējāt. Ļoti laimi. Ko jūs neteiksiet par tavas krantās? Tas tiešām ir ko vērts.
apsūtīsi kādu. Duci, kamēr jau mēs sēdām. Nē, divus duci. Tad jūs varēšu šeit veikalu atvērt. Ideja? Nu, protams, es to nedaudz burtiski, bet par savu nākotni jāpārāk. Esmu jau arī pagūst diezgan daudz ko pārāk. Man šeit ir labi. Es šeit jūtos gandrīz kā cilvēks. Bet var jau būt, ka tas nāk no kurniem. Jā. Tas ir lielisks dzērts. Šo dzersim uz jūsu veselību. Šis joks man patīk. Tas nav joks. Tas ir tas, kā mēs teikt iedzēt. Jā, paliksim pie svešvārdu. Tas ir smalkā. Tātad uz manu veselību. Zīri, vai tu nepiestāvies? Jā, jā, protams. Kāds ugumīgs silpums. Kāda rožaina gaisa līdzi. Locipļos un galvā. Jā, lielisks dzēriens. Te klāt vēl derētu kafijas smaks. Zīri, vai neieliek mums kafiju? Jā, jā, protams, piedodiet, lūdzu. Tās tik būs dzīves mērķi. Kā? Tas atkal neko nenozīmē. Bet jūs, mums draugs, teicāt, ka esat daudz ko pārdomājis. Jā. Un tas būtu? Es nezinu, vai es to pratīšu. Jums tā paskaidrot, bet es mēģināšu. Redziet, kad mēs ar kundzi pirmīt runājām, viņi izteica domu, ka arī man varbūt ir tuvinieki, un ka arī viņi varbūt tagad klīs strindā. Tas tā varētu būt. Ka viņi meklē man un gaida pārnākā. Arī tas varētu būt. Ka beidzot, es atradīšu viņus, vai viņi sameklēs mani. Tas noteikti tā būs. Redziet, šī ir tā lieta, ko es esmu pārdomājis un sācis šaubīties. Par ko? Bet tas nebūs. Bet tā nebūs tā lielākā nelaime, kas man vēl var piemeklēt. Tā, ka jūs viņus atradīsiet? Jā. Tagad jūs atkal runājat dzīvā. Nē, tikai vajag padomāt, kā tas patiesībā ir. Redziet, viņi daudz ko nezina. Viņi gaida man pārnāk un tādu, kā tas aizgāja, ka es varētu atgriezties arī tāds, kāds es šodien esmu. Tas viņiem nenāk neprātā. Vai jums tā neliekas? Ja būtu, mēs katrs ceram uz to labāk. Diemžēl. Bet ja jūsu vīrs šodien atgrieztos tāds, kāds es šodien esmu, vai jūs par to precētos? Jūs esat nežēlīgs. Piedodiet. Par daudz rūpumu sakrājies, bet jūs man neatbildējāt. Es nezinu, ko lai es jums atbildu. Jā. Atbildi jau tāpat ir skaidri. Jūs esat satikusi citu cilvēku, esat ar viņu sadarinājusies. Viņš jums sola atdot zaudēto laivu, viņš to spēja. Te šodien atnāk jūsu vīrs. Tad viss būtu savādāk. Savu esošo laulību jūs nevarētu šķirt, ja viņš tam pretotos. To viņš noteikti darīt, jo viņam būtu mazāk rūpums sakrājies kā. Jums viņš varētu dot vienīgi rūpes un reizes, kur jums jau tā ir par daudz. Jūs runājat tikai par mani. Es runāju tikai par sevi. Redziet, arī man varbūt ir sīla un arī viņa varbūt ir sāks. Jauna dzīve. Vai viņiem būtu liels prieks, ka viņas visreiz atgrieztos apkārt? Nē, laiks pasaulē ir tik maz, un es to varētu tikai mazināt. Es nespēju būt tik augstsirdīgs, lai viņai to novērētu, un tā es būtu vēl nožālojams, kā jau esmu. Jums taču varētu būt arī citi tuvinieki. Bet tad arī viņa mīkst gaidās un labā. Ko es viņam varētu dot viņu rūpinās, es varētu padarīt vēl tikai smagāk. Bet arī tas vēl nav viss. Tas vēl. Vēl kas daudz jaunāks, redziet. Jūs esat... Mēs esam sveši cilvēki, un jūs man šodien ieraudzījāt pirmo reizi. Tad arī jūs nodomājāt. Labāk cilvēks. Kā viņiem būtu ar sirdi? Tiem, kas man reiz mīlējuši. Viņiem man nelaika sāpēt vēl vairāk nekā man paša. Vai tad nav labākais arī? Paliekamies. Miršana cilvēkam var piegūt, kad nāk kaut kā no kā. Tas ir pietausīgi. Es pats arī vēl prātas, ko gribētu satikties. Dzersim!
Te pārspīlēs. Šodien tā ir vadība. Pēc slimnīcas režīma jums nācies ciešāt sajūst vērtības. Ciešanas šķīstīja dvēsē. Jā. Sevišķi pārns. Drīz mēs šeit viss būsim eņģeļi. Jūs jau dodaties prom uz dzīvi. Jā. Tā ir vienīgā iespēja izdrauties no šī morda. Jau tikai palikuši divi mēneši. Tos mēs izturēsim. Nē, es gan pie jums daudz būtu palicis pāri. Kartupeļu uz samaņu. Turmē. Kaut kas vēl ir. Lūk šis. Liet noslūnību, kam tas var interesēt. Kāpēc jūs to uzstāstāt? Ar mūsu jauno draugu mēs daudz ko esam aprunājuši. Nezinu, kāpēc tas viņam būtu jāslēp. Protams, tā ir nepatīkami. Bet es vēlreiz gribētu jums lūgt padomu. Jā, bet tas būs pēdējo reizi. Kāpēc tev tas ir vajadzīgs? Redz, tev šī lieta ir skaidra. Bet man ne. Bet sakiet to. Redz, tas ir dārgs krusts. Jā. Jā, tas ir vērtīgs. Bet dārgs tas ir citā. Tā ir piemēra. Kam? Zīvē. No kā? No viņas dzīve. Tātad savā ziņā augs? Nē. Šodien viņu to noņem, jo tas ir vienīgais, ar ko mēs jau varam dzīvīt. Ļoti pareizi, kas tev vēl ko jautā. Tas taču ir svērtums. Tātad jūs esat tas, kas grib turēties pie augļiem. Pamanieties, kā jūs varat būt tik sentimentāls cilvēks, kas mirst bada nevar atļauties tādu griezdību kā svērtums. Vai man brakam mums jānāk un jāmācī jūs dzīvot? Pazīst, bet kad, kur un kā? Atcerieties. Thank you.
ļoti muļķīgi. Neņemiet cērā, Ļona. Tas tur ir vakarējies. Tagad ir atkal esmais, kur nav. Ņemiet to atkal. Par to jūs dabūsiet tik, lai izdod divus mēnešus. Ņemiet to atpakaļ. Uzdzēsim dzīvē. Tukšu savu biķēri. Katrs savu, kurā ir tikai rūktums un žults. Tikai pagātni, kas zudus un akli, kuras nav. Mēs nāksim ārā. Būsim kļūši savas nākotnes cienīgi, es to nav.
Nē. Tad esi. Zīmē nevajag tik gaidīt. Kādu dziesmu te mēs? Kādu kur jau? Kad es būšu mīris, kāds man stāvēs plikt,